Tik daudz izturīgot, bet vēl ir palikuši līdz beigām, ja dāma vārtu var teikt. Un savu prezentāciju centos sataisīt tā, lai ir gan skaidri formulas un piemēri, un arī praktiski risinājumi sataisīt ar materiālu izmantošanu. Un ja mēs runājam par putekolesterola izmantošanu jumta konstrukcijās, tad vispirms ir gribētu sākt ar tiem kritērijiem, kas varbūt būtu jāņem vērā, kad tiek izvēlēts tas jūtņu izolācijas materiāls. Un kā jau šeit tika minēts arī no Vācijas kolēģa puses, tad mitrums ir viens no ļoti būtiskiem faktoriem, kas noteikti jāņem vērā izvēloties tas jūtņu izolācijas materiālu. Un ja mēs runājam par jumta konstrukcijām, tad, protams, atšķirībā no fasāžu risinājumiem jumtā nāk papildus slodze, un materiāla izvēle ir jāpievērš arī papildus uzmanība stiprības radītāji. Jo, ja mēs izvēlamies nepietiekami stipru materiālu, tad rodās papildus sēšanās vai arī kaut kādas deformācijas un var parādīties papildus bojājumi. Un ja mēs runājam par siltu izolācijas materiālu putekolesterols, tad visi zin, ka viņš ir pietiekami stingris, ja tā var teikt, un ļoti daudzi gribu grēkot ar materiālu stiprības, teiksim, izvēli. Jo bieži vien lietās, ka mēs varam paņemt to pašu putekolesterolu marku, kas ir paredzēta fasādēm, jo viņš arī tāpat tās pietiekami stiprus. Bet tā nedrīkst, kas ir tas rīkoties, un tas pamata princips ir saistīts ar to, ka katrai putekolesterola markai ir zināma, teiksim, sava stiprības robeža. Un tā kā jumta konstrukcijās slodzes ir lielākas, ir jāizvēlās arī plānsnes ar daudz augstāko mekānisko stiprību. Un tas, no vienas puses, varbūt sākotnē liekas, ka tas var radīt kaut kādu papildus sadācinājumu, bet ir jāatcerās, ka putekolesterolam atkarībā no tilpumas, kas sakas, pieauguma vai samazinājuma uzlabojās arī siltu tehniskie rādītāji. Un līdz ar to, ja jūs, piemēram, gribās izmantot putekolesterolu marka EPS 70, jā, jumta konstrukcijās, tad tas biezums, jebkurā gadījumā būs daudz, nu, nevis daudz, bet viņš būs lielāks nekā, ja jūs lietos ar atbilstošo jumta risinājumu, nu, teiksim, marka LN EPS 100, LN EPS 150, jā. Līdz ar to ir jāskatās, kā tas jau var arī tika šeit, bieži vien minēts, ka uz siltināšanu un uz visiem pasākumiem, kas ir saistīti ar ārējais efektivitātes paaugstināšanu, ir jāskatās kompleksi. Un ja akcents ir tikai cena, tad mēs bieži vien palaižam garām arī būtiskus siltuma tehniskos rādītājus, kas var to lietu, ka tas ir tas ietekmēt atbilstoši nepieciešamiem rādītājiem. Attiecībā par putekolesterola tilpumos, kāpēc ņemā arī šeit ir iekrāsot drusku pelēkā krāsā, pēc standartiem tilpumos ir tikai orientējoši raksturs, jo daudz būtiskāks rādītājs ir, varbūt vēl drusku atpaču, ne? Ir spiedis stiprība. Un atkarībā no izmantotās ražošanas tehnoloģijas, viens ražotājs vienu marku var saražot ar tilpumasu, piemēram, 20, bet cits ar tilpumasu 22. Līdz ar to tas nav rādītājs, uz kuru būtu ļoti jāfokusējās, daudz būtiskāk ir skatīties spiedis stiprību pie 10% deformācijām. Un vēl viens rādītājs, kas jumta konstrukcijās putekolesterola savā ziņā ir ļoti liela priekšrocība, ir tas, ka šis materiāls, ja viņš saskarās ar mitrumu vai arī jumta konstrukcijas
šajā vītnums tiek, tad viņa ūdens uzsūce ir ļoti, ļoti minimāla, un, un līdz ar to arī materiāli siltumtehniskie rādītāji pastiprinās minimāli, un līdz ar to arī visas konstrukcijas siltuma pretestība būtiski nesmazinās gadu eksploatācijā. Un tas pie mūsu risinājuma, kā jau arī šeit tika stāstīts, un kā sakot, vēl arī stāstīs tie, tie tieši par defektiem, tad to nevar noliekt, un kaut kādi defekti bieži vien parādās, un ja mērķis ir sasniegt pēc, pēc iespējas lielākas siltuma enerģijas ietaupības, tad jumta konstrukcijās bieži vien lietot putu pozitīvu, mēs varam iegūt ilgtermiņā arī pastāvīgus rezultātus, neatkarīgi no izmaiņām eksploatācijā. Vēl viena būtiska lieta, ko bieži vien saistībā ar putu polistirolu runā, tā ir šī materiāla ūdens kvalitāte caurlaidība. Un šeit ir pievienota gan tabuliņa, kas ir no standartiem attiecībā uz katru marku, un arī laboratorijā pārbaudīs konkrētās putu polistirola markas ūdens laika pretestības faktors. Kāpēc šis faktors ir būtisks? Ir tāds, ka LVN 0201 pielikuma tabuliņā ir uzrādīti materiāli orientējošie ūdens laika celotības faktori, un attiecībā uz putu polistirolu ir minēts tikai viens rādītājs, un tas ir, varbūt kāds zina, cik ir RPS un LVN rakstīts ūdens laika celotības faktors. Viņš ir rakstīts 60. Un ja mēs lietotu 60 priekš fasādu siltināšanas aprēķiniem, kas ir bieži vien arī projektos redzēts, tad mēs automātiski pastiprinām esošo situāciju, un viņa neatbilst patiesībai. Tie rādītāji ir daudz zemāki, un kā arī pasaules praksa to dara, ka ir jāizmanto tie dati, ko sniedz ražotājs. Un tāpēc, ja mēs esam pārbaudījuši, un tas rādītājs ir tāds, tad arī mēs varam sasniegt daudz precīzākus rezultātus, kad veicam siltināšanas pasākumus. Šeit jau ļoti daudz tika runāts par to, vai ja ir jumta pārsegumā vai izolācija, vai hidroizolācija, vai tur mitrums tiek iekšā, vai pēc prezentācijas, kas mums ir izdalīta, tas materiāls drusku vārta atšķirās, bet nu, tas lielākā informācija ir šeit, un pēc tam pēc prezentācijas, kā es saprotu, tās visas prezentācijas būs pieejamas arī mājas lapā, tā šeit ir drusku plašāka informācija. Un ja mēs runājam par to, ka kā es dzirdēju diskusiju, ka vieni saka, ka ja ir uz jumta pārsegumā uzlikt, tad vajag izolācija, tad tur nekāda mitruma vairs nav, un ja tur ir kaut kāda bojama, tad ir problēma, tad šeit ir jāatgriežās pie fizikas pamatiem, un ir jāatcerās tāda lieta, ka siltuma un arī mitruma pārnes var notikties divējā, un viens ir difūzijas ceļā, tas ir teiksim, molekulu līmenī spiediena starpības rezultātā, un otrs ir konvektīva. Tas ir ar gaisa masas kustību. Un šeit arī tā ir būtiskākā atšķirība, kā viens saka, ka tur problēma nebūs, un mums ir, kā problēmas būs. Jautājums saistībā ar vai ir difūzija vai konvekcija ir saistībā ar būvdarbu kvalitāti. Ja mums ir neiziešu mākums leņu, ko arī jau rādīja izvedera pārstājas, ja mums konstrukcija ir kvalitatīvi izbūvēta, tad mitruma un gasa un gaisa pārstā mums notiek difūzija. Un ja mēs pārējām apgrēt, tad mēs redzam, tad tā masas pārnese ir ļoti, ļoti minimāla. Un ja teiksim to runā skaitu valodā, tad difūzijas ceļā kondensāta daudzums, kas veidojās jūtā, viņš jau tur ir tikai daži grami. Savukārt, ja mums jumtā vai sienā vai jebkurā citā konstrukcijā veidojās caurums, tad caur to caurumu mums jau visi procesi var notikties konvektīvi. Un tad, kad mitrums pārnesās vairāk un arī parādās visas lielās problēmas. Līdz ar to, pirmais jautājums, lai saprastu, vai konstrukcijā būs problēmas vai nē, ir definēt un arī projektos skaidri atrunāt, ka ir jābūt konstrukcija gaisa necaurlaidīgai, ko
izavēt pārstāvs ļoti plaši izstāstīja, kā to var arī pārbaudīt, un tad mums ir sakārtoti gaļa savādība, ka mums nav nekādu neblīgu, tad mēs varam runāt par difūziju. Un difūzijas ceļā mitruma un gaisa pārnese ir ļoti, ļoti minimāla, un tad arī jau ir pavisam cita pieeja pie visiem risinājumiem. Un te mēs arī redzam, kas ir difūzija un kas ir konvekcija. Un bieži vien neblīvus un gaisa caurlaidību vai arī nefilaidību saista ar konstrukciju elpošanu. Par šīm konstrukcijām mēs varam droši runāt, ka viņas ir elpojušas. Bet jautājums ir, vai šīs konstrukcijas ir energoefektīvas. Ja? Un līdz ar to, ja mēs runājam par energoefektīvām konstrukcijām un par energoefektīvām laikām un par enerģijas saglabāšanu, tad tādas konstrukcijas, protams, nebūs šiem kritērijiem. Un šeit problēma ir nevis sākotnēji, vai tur ir vai izolācija no rotlēmu vai no foli, bet ir problēma ar visiem atvērumiem, caur kuriem tad tas gaisa var pustēties konvektīvi. Un kamēr mums šīs lietas nav sakārtotas, runāt vai konstrukcija elpo vai neelpo, tas ir pilnīgi nevajadzīga diskusija. Ja? Un šeit arī ir ēka, kur ir veikts, tā kā bija minēts iepriekš, gan termogrāfija, gan gaisa caurlaidības pārbaude. Mēs ļoti labi redzam, ka panedrīgajā vietā notiek augstā gaisa infiltrācija un tie papildus siltuma zudumi. Un vai tā ēka ir biezums 15 cm siltuma izolācija un vai tas ir putu polistirols vai, teiksim, akmens vater vai, teiksim, stikla vater, tam nav nekāds nozīmes. Problēmas ir par gaisa caurlaidību mezglu vietās. Un ja mēs runājam par difūzijas procesiem, tad to var raksturot ar rādītāju ūdens laika pretestības faktors, un kā mēs redzam, kā lielākā daļa arī zina, ka minerāla vatē viņš ir viens no zemākajiem. Un ja mēs runājam par putu polto, tad tas ir diapazonā no 2500, un metālīga bezgalība, tvaika izolācijas plēdē viņš ir 100 000 mērāms, un zinot šos rādītājus, mēs arī varam spriest, vai mums būs kaut kādas problēmas tieši ar difūzijas procesiem. Bet šeit atkal ir jāatstās vēl viena lieta. Tie materiāli rādītāji, tie nav konstrukcijas rādītāji. Un ja fokus ir tikai uz materiālu, tad mēs sevi maldinam, jo materiāls, kad konstrukcijā nav viens, vienmēr ir kaut kāda konstrukcija, un tur ir vairāk materiāla kombinācija. Un ja mēs to visu paskatāmies jumta konstrukcijās, paņemam divus materiālus, varam nozaukt viņus sākotnē viens ar elpojošu ar ūdens laika pretestības faktoru viens un neelpojošu ar ūdens laika pretestības faktoru viens. Sākotnē liekas atšķirība ir fantastiska un divi doma nav, kurš materiāls mums būtu jāizvēlās. Ja mēs paskatāmies lēzi no jumta konstrukcijas, tad kā jumta segums pārsvarā būs vai nu bitumizēts, vai tā veida jumta segums. Un viņa ūdens laika pretestība ir aptuveni 50 000. Un mērķis mums obligāti būs vai nu dzelzceļa pārsvars vai tvaika izolācija, un viņa ir 300 000 vismaz. Un tad rodās jautājums. Ja mēs šeit pa vidu starp iekšējo, teiksim, pārsegumu un ārējo jumta segumā daļu iegriptam šādu materiālu vai šādu materiālu, vai tam ir liela nozīme? Nozīmes nav. Tieši tā, jo, ja skatās visu konstrukciju kopā, tad tur ir daudz būtiskāk ņemt vērā, kāda ir, kāds ir jumta segums un kāda ir laika izolācija siltajā pusē. Un tā kā jau šeit arī tika diskutēts, ja siltā puse viss ir sakārtota, tad arī problēmas ar pārējo daļu ir daudz, daudz mazākas. Un ja mēs šeit nodrošinām, ka ir pats tikai difūzija, liela problēma nav. Ja mums vērtojās konvektīvā plūsma, tad problēmas būs un tur negās. Ne šis materiāls nenostatīja teiksim šīs, ja tikai viss ir laika jautājums. Tātad, ja mēs skatāmies konstrukciju, tad vai mēs lietojam tādu vai šādu, Matā, pēc tad tur jau nav būtiskas nozīmes.
Un kāpēc es to rādu? Es to rādu tāpēc, ka bieži vien praksē ir parādījies jautājums, ka mums ir LV, kurā ir pateikts, kā šobrīd ir minējis, ka pēc LV, vai pretestībai konstrukcijas siltajā pusē ir jābūt 5 reizes stiprāk nekā ārējā pusē. Runājot par ārsienām, šo punktu no būv normatīva ļoti daudz ir ļoti labi ievārojuši un ļoti plaši lietoši. Ja mēs paskatāmies uz jumta konstrukciju, tad šis rādītājs, principā, viņš neizpildās visās apvērsto jumta konstrukcijās. Un arī jau projektā, lai novērtētu, vai kondensācijas risks pastāv jumta konstrukcijās vai ne, ir jāveic papildus aprēķins. Un tas aprēķins arī ir pieļaujams saskaņā ar mūsu normatīvo prasībā. Un vai tas ir jums, vai tā ir ārsienā, aprēķinot šos te rādītājus, mēs varam novērtēt. Vai tur ir kaut kādas problēmas vai nav. Un tas novērtējums ir trīs pakāpes. Ja mēs aprēķinām, ir dota metodika, kā mēs to varam aprēķināt, un ja mēs aprēķinām ceļā secinām, kā konstrukcijā neveidojās kondensāts, neatkarīgi no tā, vai tur ir elpojoši vai, teiksim, neelpojoši izolācijas materiāls, tad viņi var droši lietot un ir ievēroti gan normatīvi, gan arī visas pārējās eksploatācijas prasības. Ja savukārt konstrukcijā veidojās kondensāts, tad ir jānovērtē, vai tas kondensāts vasaras laikā izžūst. Jo, ja tas kondensāts izžūst, tad tāda konstrukcija ir pieļaujama. Un, ja mēs runājam par apvērsto jumta konstrukcijām, tad pārsvarā būs šis te risinājums. Jo, ņemot vērā, ka ārpus ir ļoti glīvs tvaik nefaldīgs materiāls, tad aprēķinīt un ceļā parādās, ka kondensāts veidojās. Bet pareizi atrisinot jumta konstrukciju, tas kondensāts vasaras laikā var izžūt, un tādu konstrukciju mēs arī varam lietot. Savukārt, ja mēs atrēķinām, un kondensāta daudzums ir pārāk liels, tad tā konstrukcija ir jāpārstrādā. Un kāpēc kondensāts, ja viņš neizžūst, ir slikti, ja domāju, lielākā daļa sapratīs arī bez maniem komentāriem. Ja mēs runājam par putu polistirolu tieši izmantošanu jumta konstrukcijās, es gribētu pieskarties trīs risinājumi. Viens ir parastais putu polistirols, ja tā teikt, kas ir paredzēts jumtu siltināšanai, tad tāds izstrādājums kā tenopors LSP un arī pieskarties slīpuma veidošanai jumta konstrukcijās. Un kā šeit arī jau ir parādīts, viena no būtiskām priekšrocībām lietot putu polstot ir viņa svars. Šis materiāls ir ļoti viegls un pastāv iespējas, ka mēs varam jumta pārsakumā ieklāt nevis vārstnītas par metrus reiz metrus, bet pasotīt uzreiz divi reiz metrus. Tātiksim, ja. Kāpēc tad tas varbūt ir labi, ka tāda iespēja pastāv un tādu risinājumus var arī lietot? Viens, protams, ir no darba efektivitātes, bet otra lieta no siltumtehniskā aspekta ir arī, ka mums samazinās šuvju skaits. Jo, ja kurā savēta vieta, tie ir papildus zudumi. Jo mums to šuvju ir mazāk, jo mēs varam panākt labākus rezultātus. Un attiecībā par putu polistirolu izmantošanu jumta konstrukcijās, kā es minēju, tad ir jāizmanto augstākas stiprības materiāli, un pēc aprēķiniem un pēc arī pēc Eiropas ieteikumiem, ir jāizmanto putu polistirolu matu, kas nav mazāk par 100. Vai no 100, vai no 150, tas ir atkarīgs no slodzes, kāda mums jumta veidojās nekā pārkārā, bet minimālais ir šitai. Tas ir tāpatās, kā varbūt, ja mašīnai viņa brauc ar 35, benzīti var arī ieliet, varbūt 76, viņa brauc, jā, bet rezultāti būs daudz slimāks. Tāpatās arī jums, teiksim, ar siltu izmācību. Tevēc var uzlikt fasādes klāt.
bet viņai būs lielākas deformācijas, jo tehniskie rādītāji būs drusku sliktāk, un gala rezultātā tas varbūt faktiskais iegums mums būs netik ļoti liels, jo maksājamies par materiālu vienu reizi, bet par apri mēs maksāsim vēl ļoti daudz gadus, un lai tas ietaupījums uz materiālu 1-2% mums būs adekvāti tam maksājumam, kas būs 10-15 gadus. Vēl viens materiāls, kurš ir tieši paredzēts izmantošanai jumta, ko konstrukcijās ir laminētās, jeb aplīmētās polistireno plātnes, kas jau ražošanā ir aplīmēts ar vienu kārtu bitumizēt rulveida jumta segmentu. Un šīm plāksnēm ir viens standarta biezums un arī tikai viena standarta izmēri. Un tas ir metris reizes metris un biezumā 50 mm. Un varbūt sagatnēji mūs, kāpēc tikai 50, bet šis materiāls ir paredzēts tikai kā nobeiguma slānis. Un ja mums, protams, ir vajadzīgs lielāks biezums, tad mēs to varam kompensēt, izmantojot parastās polistirola plāknes. Un šis ir tikai kā gala nobeigums. Un šeit, protams, arī tie jautājumi ir tie paši iegums, ir, ka mēs varam to izdarīt daudz ātrāk. Un ja runājam no siltināšanas darba kvalitātes, tad arī vēl viens būtisks plus ir tāds, ka uzliekot šo materiālu, kaut arī varbūt tā brīsmā netiek salīmēt, jebkurā gadījumā viņa darbojās jau kā sava veida jumta segmenta. Un ja jumta platības ir lielas, tā kā mums ir šobrīd vakars pīt savu šodien lietus, panākt abos gadījumos vienā rezultātu un garantēt, ka siltumizolācijas materiāls nesamirks, ir ļoti, ļoti grūti. Ar šo mēs uzlabojam siltumtehniskos rādītājus un samazinām riskus līdz minimumu, kas ir saistīti ar darbu kvalitāti. Ja runā par mēsliem saistībā ar siltināšanu jumta konstrukcijās, jaunos pārsegumos varbūt nekādu tādu ļoti gudri nākas, tur viss daudz maz ir skaidrs. Ja runā par esošo jumta konstrukcijām, un te arī, kā saprotu, pie tā jautājuma drusku pieskārās, kā tad pareizi rīkoties. Ja, jo mums ir kaut kāda esošā, vecā siltumizolācija, un mēs tikai papildus siltumam. Un kā rīkoties? Es iespējams jūs sarūpināšu, bet viennozīmīgas atbildes nebūs. Jo tas ir jāskatās katrā gadījumā individuāli. Jo jautājums, protams, ir šī jumta stāvoklī un kāds ir viņam nosacīti mitrumam saturs. Ja šis materiāls ir salīgs un viņš ir ļoti, ļoti slapš, tad tā kā bieži vien tiek darīts, ka mēs vienkārši esošajā rubiroidā satēsim kaut kādus atēmus ar domu, ka tas mitrums viss mums ies ārā, tad mēs aizmirstam par to, ka tas mitrums sākumā iecars caur jaunu siltumizolāciju. Un mitrums ir viss lielākais siltumizolācijas materiāla ienaidnieks, un līdz ar to vispirms, tā kā arī Vācijas kolēģi, viņi ieteica ņemt nost, jā. Latvijā, protams, to varbūt retikuši grib darīt, jo tās ir papildus izmaksas, bet viss drošākais un viss pareizākais būtu novērtēt, kāds ir šī jumta seguma stāvums. Jo, ja tas jums tiešām ir salījis un viņam likt virsū siltu izolāciju, mēs sev nosacīti pakarīt ļoti lielu risku, jo, ja mēs ejam uz Eiropas finansējumu un garantējumu un zinām ietaupījumā daudz, un tad ir ļoti liels risks, ka viņš netiks iegūts. Un kā risināt šī jumta, ja tā var teikt, žūšana, ir ieliekot aerātors un jautājums, kur viņu slikt. Ja? Un ja mums šis jums ir daudz maz, varbūt savs, bet ir kaut kāds bažas ar mitrumu, tad to mēs aerātoru liekam līdz šai vietai, lai tas mitrums, kas te ir, lai viņš uzreiz ar to aerātoru iziet ārā un cikas, minimāli tiek mitrināta jaunā siltumizolācija. Un runājot no piemēra
Jā, labi, izdzīves, teiksim, tad šeit būvnieks arī ir mēģinājis risināt jautājums, kas ir sasaistīts ar junta žūšanu, un, kā es redzētu, viņš sataisīs atvērumu līdz pašam pārsegumam pamatam. Un tāds risinājums, protams, ir ļoti nepareizs, jo šajā zonā mums veidojas ļoti liels augstuma tiltiņš, un šeit mums būs problēmas, un te varbūt sakatības pēc arī sanāk tas tieši pretī dokā paneļa at, teiksim, atvērumu, un tad tas risks te noteikti būs daudz, daudz lielāks. Bet kāpēc es ieliku šos slaidus, un jautājums ir par jumtas līkumu veidošanu. Ja mums praksē varbūt par šo lietu šobrīd ļoti maz tiek runāts, un varbūt daudzi neaizdomājās par tām sekām, kas mums sanāk ar tiem klasiskiem risinājumiem, ko mēs šobrīd lietam. Kā tiek visbiežāk panākt jumtas līkumu iegūšanā, nu, teiksim, lēdzinījos jumtos? Bieži vien tas būs vainu no keramzītes vai nu keramzītes betons, viens no risinājumiem, kurš ļoti paši tiek lietots. Bet mēs aizmirstam par to, ka ja mēs šeit pēc projekta ieliekam nosacīti parasto potlēnu plēju vai arī vēl viņu ieliekam šeit, tad tas materiāls ir mīksts, bet keramzītes ir ciets. Viņa automātiski tiek ļoti lielā vismas laukumā perforēta un sabojāta. Un tad atkal uzreiz parādās jautājums, kas ir ar difūziju un ar vitruma plūsmu savu materiālu, kur šeit ir ļoti, ļoti sabojāts, bet šeit viņš ir ļoti liels. Mēs automātiski sev ieliekam ļoti lielas problēmas. Līdz ar to ir jādomā ne tikai par siltuma izolācijas materiālu, bet arī par risinājumiem, kā mēs energoefektīvi nodrošinām visa jumta pīrā. Un, piemēram, šajā piemērā bija arī tāds risinājums, ka šeit viss izolācijas tiek uzbetonēta, piemēram, no 5-6 cm bieza betona kārta, un pēc tam uzreiz tiek likta hidroizolācija. Betons sacietē, lai uz viņam varētu strādāt varbūt pēc 7 dienām, bet vitruma daudz viņā ir daudz lielāks, un ja mēs uzliekam uzreiz hidroizolāciju, šis vitrums mums tiek ieslēgts blīvā apvalkā, un pēc tam viņam ir kaut kur jāžūt un ir apmāc, pēc tam atkal problēmas, burbuļi un tā tālāk. Līdz ar to varētu to jautājumu risināt daudz savādāk, lietojot putu polistirolu, un pastāv iespēja pasūtīt plātas, kas ir tikreiz tas jau nepieciešamajā slīdumā. Tiek iedodas visi jumta plātas, un izmantojot putu polistirolu, mēs sagriežam plātas pēc nepieciešamā slīdumā. Tādā veidā mēs panākam to, ka mums ir materiāls ar ļoti labiem siltumtehniskiem rādītājiem, mums tiek novērsta laika izolācijas perforācija, jo spiediena sadalījums ir par visu virsmu. Tāpat tās mums arī nav nekāda vitruma papildu savota, jo ja mēs uzgādām uz tā jumta keramzīta betona, viņš noteikti ir vitrums, un tas viss vitrums tiek uzreiz atstāts jumtā. Tādā risinājumā mums tas tiek novērsts. Svars, protams, samazinās, un arī ātrums kļūst daudz, daudz lielāks. Un ekonomiski pēc kalkulācijām putu polistirols arī būs lētāks nekā keramzīta betons, ja jums viņš ir jāatmaskotē un tā tālāk, un tās ir daudz lielākas izmaksas. Tad pēdējie daži slaidi par materiālu saistībā par energoefektīviem, varbūt, ja iet un par lielākiem piezumiem, tad ir iespēja arī izmantot materiāls, viņa nosaukums ir Denefors Neo EPS, bet viņa ražošanās tiek izmantotas BASF Neocore granulas, un tas ir materiāls, kur tiek pievienotas grafīts, un tādā veidā materiāli siltumtehniskie rādītāji uzlabojas aptuveni par 20%. Un mēs ar vēl mazākiem biezniem varam iegūt daudz, daudz, daudz labāku siltumtehnisko efektu. Tā viņš izskatā dzīvē, pelēkā krāsā, arī Latvijā ir jau ar šī materiāla izmantošana pozitīvi piemēri. Un Vācijā, piemēram,
ierosinājumu jau par lieliem piezumiem, tad noteikti šis materiāls ekonomiski izdarīts. Tas arī viss, ko es gribēju pastāstīt. Jautājumi? Sekļu kultu, tas rūdu materiāli iesaktais publiskajā plāti. Kā viņas noteikti apskatāt, ar ko griezt sadarīt? Griezt? Nu, būtu būtu no zanākās? Nē, nē, nu nāk. Nu, rūpēc būs jāsakrieš nosacīt ar nāzi, bet MPS tad jūs varat viņu zāģēt vai kā tam līdzīgi. Vai ne, ja jūs lietojat speciālu sakarsēto stipri, tad es domāju, tad viņš sagriezīs abus divus materiālus. Uzskatām, ka grafizēto polistirolu, vai viņu ieteicams no tieši sūtņā? Šeit runā par sūtnāšanu no iepuses. Šeit nav nozīmes, vai tas būs materiāls ar grafītu vai bez, jo tvai celotības rādītāji viņiem principā paliek tādi paši, un tur ir tas jautājums, kas jau tika izdiskutēts gan par piezņem, gan par tvai izolācijas to pretestību, jo tvai pretestības rādītāji viņiem ir tādi paši, un vai jūs lietosiet parastētēs vai ar grafītu, Tur tā atšķība būs, varbūt, ka jebkur var izmantot mazāk biezi. Līdz ar to jūs iegūstat papildus visi faktori, kas ir saistīti ar to. Bet tā, ka viņš atrisinās visas problēmas, kas ir saistītas ar siltnāšanu no iekuses, tā viņš jau nebūs. Jo tur ir fizika, nevis materiāls. Paldies! Jautājums ir par tā pašām iesaisa 1 metrs, polistirola loksnēm 50 mm visumā ar gatavu iestrādātu kirizolācijas kārtu. Kā, kā saprot, kirizolācijas kārtas, kā viņas tiek salīmētas savā starpā kopā? Tur ir pārlēdums, tur ir, nu teiksim, ir uzlēdums visu. Es, ja tā... Jā, es pamatīju, bet viņš ir šķidās no fiks kaut kāds tur. Jā, ar... Reku, šeit tas uzlēdums, šeit bija reku, šeit var ļoti labi redzēt, jā? Viņiem ir ļoti, un šīs vietas, kas tam tiek, viņas var gan sakausēt, jo... Vēl viens kādus, bet pats vienā. Man liekas, nē, vēl vairāk nebija. Tā nebija. Nē, te jau bija tā labi. Nē. Nē, nē, te ir uz pusi skundi. Te ir vēl ar palcīti, jā, teiksim, to, bet ir, viņš ir LSP, ir, nu, teiksim, šobrīd viņš pārstāja iet ar taisno malu, bet sagadro parādi ar pusi skumbi. Es saprotu, ka viņš no mums tomēr baidās, viņi nevar palstāt. Nu, vārkā alsēt, bet, protams, ir jāsako līdzi, jā, jo, ja jūs te sakarsēsiet pārāk daudz, protams, ir riska, ka tā liesma aiziet šeit. Bet, ja mēs strādājam, jo tās kausēšanas metodas arī ir visām, jā, ir liesma, ir kārstumu, un līdz ar to, ja iet tikai ar kārstumu, tad tur bija visu laiku, kas ļoti labi. Jā, es viņu zināju, kā tik darīt šī ļoti? Man tieši nav, bet es jau laikas varu uzzināt un sagatavot to vidi, jo ļoti plaši tas tiek lietot, un es varu sagatavot to lietot. Viņš nāk ar akmentiņiem vai visu? Nē, viņam visu, viņam kausē visu vēl vienu slāmu. Šī ir tā pamat kārtus, kuru mēs lietam nākamā.